7. augusta rīts Salaspilī mani pārsteidza ar krietnu lietus gāzi. Iepriekšējā vakarā biju uz Rammstein koncertu Lucavas salā. Neilgums uzvienlaiks startēja no Medenciem, un Salaspilī nācās slēpties Nestes degvielas stacijā no diezgan pamatīga lietus. Tālākajā maršrutā man bija Alažmuiža, kur ir tāds nolaists kultūras nams, apskatīt to, un tad tik līdz Alūksnē iebraukt Zeltiņu bāzē, bet galmērķis šim vakaram bija Kuprava. Kupravā nakšņot, šis video ir apmēram par to, kā tur man gāja, un nedaudz par to, kas notika tālāk šajā braucienā, jo mērķi bija diezgan liela un ambiciozi, bet pabojāja laika apstākļi to visu. Сегодня летит по ветру, мы покидаем в каждом городе детства.
Есть что забыть и вспомнить. А если ты хочешь согреться, встань у огня, протяни ладони, близко ревут моторы. Ну что ж, на прощание выпить, и мы покидаем любимый город, неважно, Сен-Пьер или Припять. Nu ko? Šī tā kā būtu tā izslēgtā Kupravas 5 zvaigžņu viesnīca. Labi. Ķeblītis ir ģērņikā. Kto tebe skazal, što my vragi? Molčili vy i ne my. Pri pěti puti. Ej, kuda spešiš, stalker brat, pagadi. Vypij čarku na dvojih. Со снайпером моим. Монолит не любят, монолит стреляют, только зов нам выжить помогает. И когда у нас наступает... Купровс курорт, 5 звездец, первая класса спа. Триньш транкшра, крамплаус и бривиба. Татец Джеки но, Old Moto Adventures. Trinkš, trankš, rā, krampos ir brīvībā. Trinkš, trankš, rā, mēs esam baigālāk. Vīri, kas man ļoti iedvesmoja, viņi brauc ar vecām javiņām uz Baikālu. Nu, es ar savēju atripoju līdz Kupravai. Kuprava ļoti interesanta un skatāma vieta. Tādas panorāmas, tādi skati, saule spīd. Protams, diena bija lietaina. Ik pa brīdī, man liekas, zābakos man vēl tagad ir puslītrs. O, es atradu vēl vienu ķeblīti. Tas noderēs. Šobrīd mans aktuālākais mērķis ir redzēt kaut ko līdzīgu ar restē, lai var ušmurēt vakariņas. Šī te Kupravas spa hotel 5 zvaigžņu fasādi jau vien ir ko vērts. Par šīm durvīm mēs dodamies iekšā. Parkings numuriņā. Droši, ļoti droši var noparkoties numuriņā un viss kārtībā. Nav jāuztraucās par savu tehniku. Ir arī atbildīgais par darba galdu. Nu tā, un tagad pamazām top vakariņu pavārds. Respektīvi pavārds ir tapis, jāsameklē reste un kurināmais. Kurināmais šeit ir. Šeit ir arī izgāstu, bet ne tik liela kā vienā citā vietā. Ar šo izgāstu vēl kaut cik var sadzīvot. Savukārt šeit ir, teiksim tā, lounge zona un party halls. Man šis skats ļoti uzrunāja. Vienkārši tāds papardīšu lauciņš. Skaisti. Milzīga telpa. Milzīga. Tālu jāiet. Vai es tur aiziešu? Varbūt. Šorī man interesē iekārtoties šī viesnīcā. Rīt gan es daudz nevaru kasīties, jo soli atkal lietu. Vajadzētu startēt uz nākošo punktu, kur cerams nonākšu laicīgāk. Šeit tā labuma ir. Daudz ēkas, sāda pamest industrija. Un tā. Šobrīd izskatās, ka šeit ir kādi metāla izstrādājumi ir aizgājuši. Mums zināmo ceļu. Bet nu leduskapa restīts jau varēja kādas atstāt kaut kur. Bet tiešām būs jāatrakties pa izgāstu, es to negribu. Tas arī nebija tepat blakus, tas tagad vēl tālāk. Bet nu parkings numuriņā, tas vien labs numurs ir milzīgs. Numurs ir milzīgs, jāsaklē tikai guļvietiņi, ko mēs šeit redzam. Drazas. Šīs ar citu ļoti tīri telpa salīdzinoši. Es tur paskatījos vēl šur tur. Nu, negribējās man būvēt telti vai tur likt matraci uz kaut kādiem ķieģeļu gabaliem. Bet tā, ekstra. Jums virs galvas par lietu vienkārši pofiņu. Telts jau uzbūvē, lai būtu vienkārši savu telpiņu, nevis likt tādā milzu telpā.
stūrī savu matracīti. Tāda ideja arī man bija. Bet nē, telts jau uztais. Es jau kā vecīrs paņēmu līdzi piepūšo matraci, lai nespiež muguru. Kaut kā nav vairs tie gadi, lai teltīs gulētu. Nu, jā, metāls. Metāls, viens mazs armatūras gabaliņš. Super. Nē, nu labi, es pēc tām restēm arī varu iztikt. Man jau tā kā ir doma, kā es šmorēšu savu vakariņu tiesu, bet nu, ar restēm būtu foršāk. Durīm rāmas var no metāla saglabājies, interesanti. Šeit notiek gāzbetona ieguva. Vērtīgais izrektans gāzbetons. Nu tā, pa ceļam. Ceļam brauc un filozofi. Uznāk lietas, uznāk saule un saulē līst lietas. Un visādi tādi meteoroloģiski novērojumi pa ceļam. Nu, nonācam pie vēl viena boksa. Un šeit ir koki uguns, kur te var lielu uztaisīt. Bet tas nav mans mērķis. Mērķis ir mazs pavardiņš, kur uz restītēm uzlikt trauciņu un uzšmorēt savu vakariņus. Labi. Kā jau vajadzētu pavazēties arī, kamēr vēl puslīdz gaišs. Bet atnākt atpakaļ tumsā un tad sāk kaut ko šmorēt arī nebūs īsti risinājums. Labi. Nu, apmetīsim tādu līkumu, restis meklējot, tā teikt. Nu. O, nu malciņa smuka, šeit būs jāatnāk pēc malciņas. Ai, jau jāpiņem uzreiz, lai man tas nav otrreiz jānāk. Lai kaut kas jau būtu aiznests. Mums cirvīte, es aizmirsu mājās, šitas ir baigs tāds paslapš. Iekšā gan jau, ka ir sausāka. Cirvīte atstāja mājās, lai varētu dējas sadalīt. Tā kā nāksies operēt ar jau esošu, attiecīgajā formātā esošu malku. Tas nav metāls. Nu jā, vai darētu arī kaut kādas skārdu plāksni. Jo man vakariņa ideja taisna uguns, kurā negribas bāst. Tas ir tāds jauns eksperiments. Recepte klasiska. Izpildījums tā kā pa jauno. Nu, trīs rangs rā, restis nav redzams. Nu jā, Jack and Old Moto Adventures kaut kad šīs dienās startēja no Maskavas uz Latviju. Močiņiem no Urāliem aizsūtīti. Nu, bija ļoti interesanti sekot līdzi tam, kā viņi tur ķīlē močas pa ceļam brauc uz Urāliem ar vecām javām, kas vienkārši ir manās acīs nu, varoņdarbs, vienkārši uzdrīkstēšanās un tāds azarts. Tā ka tas, ko es te daru, tā ir vienkārši tāda pastaiga līdz Latgalei uz dažām dienām. Nu, Latgalei, varbūt vēl šur tur šī jau reāli pirmā diena. Pirmā diena pēc Ramštaina konča izrādās, ka tādas arī ir. Ir dzīve pēc Ramštaina. Vai cik dīvaini tas neliktas. Nu te ir kaut kas iegūts, nu te ir kapars. Vadu gali, torčī. Kuļamies, kur mēs te kuļamies. Nedaudz nekviļ piekopt virtuvi. Kādas dzīles. Tev vien nevajadzētu iekulties. Uz jās spīdīm bišķiņu gaismu. Zaņķis. Un kaut kāda pirmatnējā šļura. Nu jā. Kā jau bija sagaidāms, esam šeit pat. Kas te ir darījies kādreiz? Ko viņi te mālus mīcīgi un ko viņi te darīja, kaut kādas mālu izstrādājumus veidoja. Industriālos, kaut kādas drenes droši vien un tā. Industriāli. Kas jau ir plus šim visam.
Nu, kam ir azarts vienkārši ņemties un daudzīt ķieģeļus ārā un kāpēc? Šis izšķirts varēja būt daudz labāk saglabājies. Gribētu tos draugšu uzlīst, bet laikam es to nedarīšu. Nu jā, tas ir viens mīnus. Braukāt pa šādām vietām vienam, tu esi viens, un ja tu sataisīsi lielāks sūdus, tad tu var arī netikt ārā viens no tiem. Ja ir vēl kāds, tad ir vai nu kas padod roku striķi, vai izsauc ātros, vai katafalku. Celiņi, mežiņi, skaisti. Vienkārši skaisti. Tur ielīst, vai vajadzētu tur ielīst? O, kaska. Ejam pret tīm saurietam. Šis skats man atgādina uz upi ejošo. Es, protams, neatkārtošu uz upi ejošā frāzes, bet uz upi ejošais ir labs. Jūtos kā miljonu gadu vecs sirmgalvas un eju uz upi. Вспыхнуло солнце закатом на дворе благодать. Мир абсолютно понятен, но тебе не понять. Небо целуют кометы, ты смеешься опять. Мир абсолютно понятен, но тебе не понять. Я иду, как глубокий старец, узревший вечное. Любоваться осенним закатом на берегу. В сокровенном блаженстве устремлен бесконечное. Наслаждаться прекрасным осенним закатом иду. Саурит. Какой-то дурусь. Palūrēsim, kas te dzīvo šī namā. Nē, uz izgāstu es neiešu pēc restītes. Vakariņu restīt no izgāstuves nebūtu jau slikti. Nē, kā jau paredzams, nekā jauna. Labi. Domāsim uz vietas citus variants. Nebūtu slikti. Tur kaut kādas stienīkšas, es atrastu plāksnītes kaut ko. Bet nu te pēdējais pēdējā metāla molekula ir vienkārši izsūkta. Kur izgāstu bija kaut kur tajā pusē. Nu jā, centrā vēl ir piecstāvenes tādas. Nepabeigts, tur var dzīvot, bet tas pārāk tuvu visiem vietējiem. Arī nav ezards. Vēl jau arī labajās mājās redzēja, kad ir neapdzīvot dzīvokļi diezgan. Bet ej nu tiec viņos iekšā. Ķipi sarunāt ar kādu vietējo, lai ielaiž pārnakšņot. Varēja viesnīcu atvērt, jo fainīgi. Bridei kūrorts, jo opci. Ej, pabrien, paliec savā dzīvoklītī. Nu, lai tā kā es ekstrā apartamentos, tad jau uzreiz par lielāku cenu. Tomēr vienam pašam tāda telpa ar parkingu iekšpusē. Šitie logrami varētu būt sausi, kas nav maz svarīgi. Sausu malciņi. Jā, brīnums, ka visi vietai nav savākuši kurināma no šeitienas. Taču tomēr ir ko kurināt un kurināt. Saulēriet. Īsts, bet saulēriet, un mīlestībā nepāriet. Jā, uz vienu mazi jumtiņu arī bija uzrāpies pašā sākumā, kad muk no lietas un pirmajā angārā, kur stāv māli, iebraucu pārlaist. Bija tāds zibeņi, pērkons un tā tālāk, bet tas bija īslaicīgi par laimu. Īslaicīgi. Nu.
Labi, te ir malciņa. Šeit man atnāk pēc malciņas. Kas mums ir šeit? Nē, lukturīts ar mani iedzīgs nav līdz, man ir tikai telefons. Telefons, kur nevajadzētu pacensties izlādēt. Jūs to vispār viss man te balstās, kas šitas ir. Ā, no šitā jau kaut ko mēs varam kombinēt pēc sentēvuma gaivera metodēm. Krēslas kurās un ir drātvēdīgs izstrādājums, tāds parasnas stienīts. Un tā mēs varam uzkombinēt pavardam apgrēģus. Jauki. Pie tā arī paliksim. Izbaudīt saulrieti no kādiem augstiem punktiem. Saulrietiņš, nu, saulrietiņš, iefanojam. Rāmšanai koncerts, protams, krūtāks par saulrieti, bet tas tā, saulrieti, bez saulrieti neiztikti. Labi, kamēr vēl gaiši jāuzmet acis manam iecienītajam zaļajam stūrītim. Tāds ziemasdārs, ziemasdārs ala papardes. Skaisti, skaisti. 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 Es vienkārši nevēl, kas tad te ir bijis pirms tam un kāpēc tas viss ir sakrauts šitādā te veidā? Kas tur ir iegūts? Labs. Nu, labi, kaut kādi konvejeri ar metāla daļām. Tas vispirms šausmīgi daudz elektroinstalācijas. Wow, silikāti ieģeles vienkārši aizgājis senatnīgā drupumā un izveidojis kāpjumu faktūru. Labi, es neesmu kāpējis, bet normāls kāpējis būtu jau augšā. Skaisti. Labi. Nav ko jāķeras pie nometnes. Pie nometnes, pie vakariņām. Tik tālu es ticis. Un tas jau ir. Un tas jau ir ļoti skaisti un patīkami, ka es tik tālu ticis par spīti visiem lietiem un tā tālāk. Triņš trangšrā, esam Kupravā, ārā. Skati ir izcili, industriāli romantiski. Iekšā jau paliek tumšs. Tad ies iekšā, paliek ne tikai tumšs. Iekšā ir arī viss tādā labā procesā. Redzēt gan var diezgan švaki. Šeit uz mazā pavārdā, uz mazā uguns, kur sildās tušonka, brieža gaļa tušonka ar karī pupiņā. Sildās un burbuļo, drīz būs gatava, drīz būs varēs ieturēt krietnas vakariņas, vēl klāt krējumiņš, maizīt, visas lietas. Nu un tad jau pamazām šeit kaut kur tumsā ir nometne manējā. Guļam mēs uz grīdas. Tā ka tā, triņš trank rā. Mierīgs vakara čiliņš, trīzvaigžņi hoteļa numuriņā. Tāpat blakas parkings, tāpat blakas pavardiņš omulīgs. Guļvietiņa, jums virs galvas. Es galvas mūžīgs dzelzbetona jumts. Un tā, mierīgs čilu vakariņš. Un kā par spīt ārā nelīst, varēja arī tagad līt, nevis rīt, kad es braukšu atkal kaut kur. Nu labi, triņš trangš rā, skatīsimies, ko nesīs rītdiena. Triņš trangš rā, motobraucējs sēž sausumā. Mocīts gan slapinās uz ielas, pārklāja līdz nepaņēma, ekonomējot vietu un domājot, kad viss pārkinga man būs zem jumta kaut kādos industriālos pamestos angāros, bet nē, redz kā izvērtās šīs diena. Nobraucu kaut kādas knapas 100 km, atbraucu uz Rēzeknei, uzēdu brokastu celsmeņu kebabā, sapratu, ka tālāk braukt arī ar lietas drēbēm, nu, nebūs labi, nebūs labi. Un operatīvi sameklēju moteli vietējo nedaudz ārpus Rēzeknes. Un tā nu sautējošie visu dienu. Skumji.
Plāns bija pavisam savādāks, gan šī dienai, gan turpmākajām. Un rīt jau arī nekas daudz labāks nespīd. Būs kaut kāds loks pa vidu, pa kuru laikam jāpaspēj tik līdz Daugavpils naftas bāzei. Nu, nav tālu 100 km, bet nu, es nezinu, kāda tie laika apstākļi atkal rīt būs. Šonakt motelīti zem jumta, rīt jau atkal iespējams naftas bāzei nakšņošu. Negribas baigi salīt pirms tam. Tā ka tā, ar mototransportu ceļot ir diezgan neparedzama padarīšana. Nē, nu ar to, protams, bija jārēķinās, bet nu, man kā šī jomā nepieredzējušam jaunietim, tas sagādā visādas pārsteigumus. Nu, neko, sautājos par motelu, noskatījos Old Moto Adventures Jacku braucienu. Šobrīd viņi kaut kur pa Maskavu kuļās močus dabūjuši. Ā, šobrīd. Šobrīd sanāk, viņi jau brauc uz Latvijas pierobežu un tieši lietus lielais nāk. Šito pašu trako slapjumu arī viņi dabūs. Vienkārši ārpasaulē darās. Ārpasaulē darās vienkārši slapjums un viņš arī iet uz to pusi. Nu, tāda ir tā. Motobraucēja dzīve. Neko darīt. Bet nu, vēl priekšā ir trīs brīvdienas. Lietu pārlaidīšu, cerams, naftas bāzē. Cerams, atradīšu kādu labu vietiņu. Varbūt labāk nekā vakar, varbūt ne tik labu. Un tad jau priekšā vēl kaut kādi ceļi un kilometri, un kā nekā kaut kad arī uz mājām jātiek pirmdienas darbu. Pagaidām ir tikai ceturtdiena. Laiciņš vēl ir bišķi. Ai, kā līst, ai, kā pūš. Viedrība. Jā. Trinkš, trangš, rā, kā saka Jack no Old Moto Adventures, vismaz nelīst. Lai gan nav arī nekāds vasarīgais laiciņš, tāds normāls miglinīgs, slapjumiņš tāds bišķi. No rīta vispār posmā Rēzekne Jākabpils bija tā, ka 200 metri knap varēja redzēt pat mazāk. Nu, kad es samierinājies, kad ir atcelt visi atlikušie plāni, jo nav jau vairs laika, kad viņus īstenot, un tad tik jābrauc. Cik man tur no rīta bija līdz Ventspilī kaut kādi 450 km vai. Tagad jau krieti mazāk aizkrauklu. Nu, drīz jau Rīga. Rīga, no kuras pārsvarā, protams, būs Rīgas apvedzēšana. Un viss, un tad jau, cik tad līdz Ventspilī tāds viens stiepiens. Tā ka tā. Vasara tūlīt cauri. Septembrī, es nezinu, vai man diši būs laiks un vēlēšanās kaut kur tālāk braukt. Tā ka jāplāno kāds brauciens nākošgad. Jāsatgādā labas lietas, drēbes un vēl šis tas no ekipējuma, ko normāls soma, lai nav musarmaisā visas mantas jābāž. Tā, pamazām.